Re, viss ēters ir te! Konkurence par vietām Saeimā šodien būs asa. Vēl trīs partijas šodien pieteikušas savus sarakstus un programmas. Pirmā – Latvijas-Krievu savienība. Partija startē ar saukli – drosme būt sev pašam un paši sevi dēvē par Latvijas-Krievu kopienas partiju. Lai gan sola aizstāvēt iedzīvotāju tiesības un intereses neatkarīgi no viņu dzimtās valodas un pilsonības. Plašāk Madara Līcīte. Latvijas-Krievu savienības pieredzējušākais politiķis un Rīgas saraksta līderis būs partijas līdzpriekšsādātājs Rīgas domnieks Miroslavs Mitrofānovs. Vēl starp Rīgas vēlēšanu apgabalu līderiem ir Rīgas domas deputāte Inna Djeri un Latvijas nākotnes pētījuma institūta valdes priekšsādātājs Normunds Grostiņš. Mums ir drosme teikt, ka mēs aizstāvam prioritātes, kuras ir saistītas ar izglītību krievu valodā, ar Latvijas-Krievu kopienas interesēm. Bet vienlaicīgi mēs esam Latvijas Republikas partija. Latvijas-Krievu savienība savā programmā sola aizstāvēt tiesības uz brīvu krievu un citu valodu izmantošanu izglītības ieguvē, apturēt pieminekļu, kas veltītu otrā pasaules kara upuriem un karavīriem nojaukšanu, panākt ierobežojumu atcelšanu televīzijas kanāliem krievu valodā. Atšķirībā no citām partijām, Latvijas-Krievu savienība savā priekšvēlēšanu programmā neko nemin par valsts drošības stiprināšanu. Mūsuprāt, galvenā prioritāte runājot par ziemu un rudenī, par apkures sezonu, ir nodrošināt valsts iedzīvotājus ar pietiekamu apjomu gāzes un citu kurināmu. Vidzemes saraksta priekšgalā būs Olēnas novada deputāts uzņēmējs Andris Vurčs. Par Latgales vēlēšanu apgabalu saraksta līderi izraudzīta juriste un informācijas tehnoloģiju uzņēmuma izpildu direktore Jekaterīna Stislavska. Kā pirmā Kurzemes vēlēšanu apgabalā startēs žurnāliste Jeļena Osipova. Savukārt jurists Jelgavas pašvaldības deputāts Andrejs Pagors būs Zemgales saraksta līderis. Latvijas Televīzija.